Vokāla Masters ir online dziedāšanas skola bērniem, jauniešiem un pieaugušajiem. Lai uzsāktu apmācības online skolā, nav nepieciešamas priekšzināšanas vai spējas, šeit jums iedos visu nepieciešamo informāciju. Jā, jūs esat brīnišķīgā vietā, jūs esat mūsu ceļojošajā studijā. Kāpēc ceļojošā? Jo vispār mēs būtībā esam online skola. Sakarā ar vokālu mēs palīdzam cilvēkiem pārvarēt savas bailes, kautriešanos, nedrošību un varbūt kādam ir pārdzīvums par to, ka kāds teica labāk nedzied, tev noteikti nesanāk, tev tas nav paredzēts tev lācis uzkāps uz auss un tam līdzīgi. Mēs laužam to mītu un mēģinam parādīt, ka ir pilnīgi savādāk un ka balss ir tieši tāds pats instruments, kā jebkurš muskulis sporta zālē un aizejot uz sporta zāli, teiksim, mēs paņemam hanteli smagu, mēs izstiepjam rokā. Un ja mēs to darām pirmo reizi, mums trīc roku, mēs nevaram viņu noturēt. Un tieši tāpat ir dziedot. Ja mēs dziedam un neesam trenējuši savus balsētus, jo tas arī ir muskuls, un eksperts to man ir ļoti labi izskolojis, tad trenējot tieši pareiziem vingrinājumiem, pareizā secībā, mēs varam nostiprināt balss muskuļus tā, ka mūsu roka netrīc, un arī mūsu balss netrīc, un mēs varam trāpīt par notīm, un nav šķībā dziedāšana. Šķībā dziedāšana nav īstenībā saistīta ar dzirdi. Tik daudz, jo mēs īstenībā visi dzirdam, un mēs dzirdam, ja kāds cits dzied šķībi, un mēs arī, ja sevi ierakstītu un paklausītos, visticamāk, mēs varētu atšķirt. Tā kā ķermenis vienmēr maksimāli mēģinās iet pērtāko ceļu visās lietās, un tas ir arī attiecībā uz balsi. Līdz ar to, ja mēs neesam izkopuši konkrētu tehniku, kā konkrēto noti tādā augstumā nodziedāt, tad mums tur būs neērti dziedāt, un mūsu ķermenis automātiski izvēlēsies ērtāko ceļu, un viņš dziedās to notu, kas viņam būs ērta. Tas ir vienkārši tīri muskuļu treniņa jautājums, tā ka mēs iemācīsimies nodziedāt to noti tādā vokālajā tehnikā, kādā mēs vēlamies, mums nebūs problēmas nodziedāt taisnas notīm. Pirms apmācību uzsākšanas gan bērni, gan pieaugušie saņem bezmaksas nodarbību ar vingrinājumu. Jaunas nodarbības atveras ik pa 2-3 dienām, bet tu vari izvēlēties, kādu un cik bieži to izpildīt. Tas liels komplekss, tas nav tāds vienkārši meistarklases programma. Tur ir ļoti daudz elementu, kas ir salikti kopā, lai mēs aizvestu līdz rezultātam. Un gal beigās pats galvenais, lai jums tas notiktu intīmi, bez bailēm, bez pārdzīvēm vispārējā. Vēl tas ir pielāgots ikdienas dzīvei, mazi uzdevumi, vienkārši soļi. Tas viss ir izdarīts tā, lai mēs to varam savienot ar darbu, ģimeni, hobijiem un vispārējā ar savu ikdienas dzīvi. Tas vienkārši paralēli fonā visam, mēs turpinām dzīvot savu dzīvi, bet mēs vienkārši paralēli gada griezumā iemācamies dziedāt. Izejot Vokāla Master programmu, tu pārvaldīsi savu balsi, iemācīsies noturēt melodiju un dziedāt spēcīgi, iegūsi pārliecību par sevi, zināsi, kā panākt, lai balss nesagurst, un beigu beigās dziedāsi skaisti. Dziedāt tas ir stilīgi, taču stilīgi dziedāt ir vēl foršāk. Nāc pievienojies Vokāla Master online dziedāšanas skolā.